Es kā novada pašvaldība ir iesaistījusies kādā interesantā projektā, ko mums vadīs un piedāvā Sabiedrības integrācijas fonds. Šodien Aizkroklē ieradušās Sabiedrības integrācijas fonda pārstāvis. Labdien! Un diezgan interesants ir šis projekts, diezgan sarežģīts ir šis nosaukums. Es pat necentīšos to atkārtot. Tādēļ jautāšu jums, kāds ir projekta mērķis, būtība un ko tas varbūt dos mūsu, tieši mūsu pašvaldību. Jā, tātad Sabiedrības integrācijas fonds kopš pagājušā gada īsteno projektu dažādības veicināšana. Atbalsts sniedz Eiropas sociālais fonds, un tā ietvaros būs dažādas aktivitātes, lai veicinātu sociālās atstumtības un diskriminācijai pakļautās iedzīvotāju grupas atgriezties atpakaļ aktīvajā dzīvē. Un viena no tām aktivitātēm ir tāda pilotprojekta veikšana, kas saucās dzimuma aspekta integrēšana budžeta veidošanas procesā. Ar šo sarežģīto nosaukumu doma ir pētīt vienu valsts budžeta iestādes budžeta programmu un vienu pašvaldības, tātad Aizkraukles pašvaldības budžeta programmu, un paskatīties, kāda ir šī te ietekme uz sabiedrību, atsevišķi pastoties uz sievietēm un vīriešiem. Cik daudz ieguvējs no piemēram, kultūras pasākumiem ir sievietes un cik ieguvēji ir vīrieši. Interesanti pilotprojekts. Tas nozīmē, ka visā Latvijā Aizkraukle ir vienīgā pašvaldība, kas tā kā izies tādam pētījumam. Tieši tā Aizkraukles pašvaldība ir piekritusi būt vien no pionieriem. Šāda pieeja Latvijā vispār vēl nav īstenota. Īstenībā arī, man liekas, Baltijas valstīs šis nav vēl īstenots. Vairāk to dara tieši Ziemeļvalstis, arī Islande. Un jā, un šogad mēs šo pētījumu veiksim šeit Latvijā, un Aizkraukles pašvaldība ir viena no šīm pašvaldībām, ir vienīgā pašvaldība, kas pašlaik ir piekritusi. Jā, diezgan unikāla situācija, es teiktu, un droši vien, kad rezultāti mums dos kādu ierosmi ikdienai, bet lai mēs līdz rezultātiem nokļūtu, varbūt mēs varam tuvāk parunāt par to, kā notiks šis pētījums. Jā, pētījums ilgs pusgadu, ir plānots, ka pētījums sāksies šī gada maijā. Pētnieki brauks uz Aizkraukli, strādās ar pašvaldību pašu, kā arī dzen ar Aizkraukles iedzīvotājiem, tāpēc nav jābrīnās, ka uz ielas kāds pienāk klāt un uzdod jums jautājumus par kultūras pasākumiem, par sporta pasākumiem, par bibliotēku, jo viņi vienkārši vēlēsies noskaidrot to, cik jūs esat apmierināti ar esošo situāciju un ko varētu mainīt, lai uzlabotu šo te jautājumus. Pēc datu apkopošanas pētnieki veidos šo te analīzi un rezultātus, prezentēs arī Aizkrauklē iedzīvotājiem. Būs seminārs, kurā varēs piedalīties pašvaldības iedzīvotāji, droši vien visdrīzāk arī, un materiāls, ar ko varēs iepazīties, kā labāk šīs aktivitātes īstenot, lai uzlabotu pašvaldības darbu dzimumu līdztiesības jautājumos. Jā, tas tāds interesants griezums, interesants aspekts. Jūs kā speciālisti, kā projektā iesaistīti konsultanti un vadītāji, kā jums šķiet, kādi varētu būt tie secinājumi? Kādos aspektos varētu būt ieteikumi, varbūt, pēc pieredzes, vai šajā sfērā, teiksim, kādas ir problēmas un kā viņas pēc tam risinās pēc līdzīgiem šādiem projektiem? Jā, šī pieeja jau startautiski ir parādījusi, ka tie ieguvumi pēc tam ir ar pašvaldības, tā kā kultūras pasākumiem un dažādiem citiem pasākumiem pieaug šī te apmierinātība, un attiecīgi arī cilvēki daudz vairāk grib iesaistīties un dot savu ieguldījumu pašvaldībā, un tā dzīve vairāk sāk kūsāt pašvaldībā. Tas ir tas ilgtermiņa tāds arī ieguvums, un pašlaik tā doma ir paskatīties, jā, piemēram, ir sporta zāle, vai sporta zālē vairāk iet un vīrieši, jo tur ir tikai, piemēram, futbols, floorbols, kur vairāk tā kā vīrieši ir aktīvāki, vai tomēr tiek atvēlēts arī laiks, kur arī sievietes var vai ar aerobiku, vai ar to pašu futbolu un floorbolu nodarboties. Un šajā gadījumā pastīties, vai nav kaut kādā ziņā ierobežojuši kādam, piemēram, sievietei, kurai ir jāaprūpē mazi bērni, vai viņa var izrauties no šīs savas ikdienas un būt arī sociāli aktīva. Tas ir arī pastīties, vai kur ir pašvaldībā vēl atvērtas durvis, bet neesam to iedomājušies, ka jā, šeit arī jūs esat laipni aicinātas.
Jā, tā kā skats no malas var būt uz tādu rutīnu, kas ir ikdienā un pašiem pašsaprotami, bet varbūt kaut ko var mainīt. Un tad tie būs tādi tieši konkrēti ieteikumi, kas attiecās, kas saista no to galu patērētāju ar to budžeta naudu. Tā ir, jā, taisnība. Tā tas arī notiks. Nu, ko, varbūt noslēgumā varētu mēs tā vēl skatītājiem nu, teikt, kurā brīdī šis projekts sāksies. Tātad jūs teicāt pusgadu garumā, bet kad viņam būs starts un kad viņam būs finišs un kad apmēram mēs varēsim to prezentāciju sadabūt? Ir plānots līgumu parakstīt šī gada maijā un ir paredzēts, ka rezultāti būs gada beigās, novembris, decembris. Tā kā gaidīsim interesantus rezultātus. Ļoti labs laiks, jo novembrī apmēram nākošā gada budžeta plānoja. Jā, tā kā tas būs. Jā, paldies par iespēju startēt jūs pilotprojektā un uz sadarbību iedzīvotāji. Mums būs iespēja izteikt savu viedokli. Paksnodu pašvaldībā notiek darba grupu sapulces sakarā ar to, kad gaidāmas pilsētas 50 gadu jubilējas svinības. Mājas ir tas mēnesis, kurš pasludināts par jubilējas mēnesi. Šajā mēnesī 3. maijā svinēsim Baltā galdautas svētkus, kas notiks pilsētas kultūras namā. 12. maijā bērnu jauniešu centra 50 gadu jubilējas pasākums pilsētas centrālajā laukumā. 13. maijā mūzikas skolas 50 gadu jubileja, kas notiks mūzikas skolas zālē. 14. maijā notiks pasākums Aizkrauklis Mazulis, kurā godināsim 2016. gadā dzimušos mazulīšus. 19. maijā stadionā un teritorijā ap to notiks bērnu un jauniešu radošais festivāls. 20. maijā visus aicinām uz muzeju, kur notiks starptautiskā akcija Muzeju nakts. Savukārt novada svētki un lielākā svinēšana notiks 26., 27. un 28. maijā. Ziltos maija vakaros notiks arī muzicēšana pie strūklakas un kinoskatīšanās centrālajā laukumā. Aizkrauklis novada svētkos, kas notiks 3 dienas, aicinām apmeklēt daudz un dažādus pasākumus. 26. maijā pulkstens 19. visus aicinām uz pagasta kultūras namu, kur notiks ekspozīcijas padomju gadi, pirmās kārtas atklāšana un vēsturisku video ierakstu demonstrēšanu. 27. maijā svētku diena iesāksies pulkstens 10. pilsētas kultūras namā, kur notiks svinīgs pasākums veltīts Aizkrauklis dibināšanas 50. Gadatienai un soprāna Alisa Zinovjevas koncerts. Visas dienas garumā Spīdols ielā notiks amatnieku un tirgotāju gada tirgus. No 10. līdz 18. Baltijas čempionāts rokasbumbā norisināsies sporta centrā. Savukārt Daugavā notiks Eiropas čempionāts ūdens motosportā, kam atklāšana būs sestdien 27. maijā pulkstens 12. Savukārt apgalvošanu 28. maijā pulkstens 16. 27. maijā aicinām uz Aizkrauklis novada 4. pusmaratonu, kas veltīts pilsētas jubilējai. Tā sākums pulkstens 12. pie sporta centra. Visu dienu laukumā pie pilsētas kultūras nama būs apskatāmi retro auto, un svētku laikā būs sastopami Skursteņslauķu brālības biedri. Centrālajā laukumā no pulkstens 11. līdz 15. norisināsies tradīciju festivāls Ciema kukulis, kurā piedalīsies kolektīvi no Latvijas, Lietuvas, Baltkrievijas, Ukrainas, Ungārijas un Horvātijas. 15. visus aicinām uz Muzeju Kalna ziedi, kur notiks zīmolas kuja bradena porcelāna izstādes atklāšana, Tautas vīru koras taburaks, 50 gadu jubilējas koncerts, Svētās Terēzes no bērna Jēzus, Romas katoļu baznīcā pulkstens 16. Visi lepni aicināti piedalīties kopīgā gājienā, kurš sāksies pulkstens 18.30 no Maurēnu ielas līdz stadionam. Stadionā vakara koncertā pulkstens 19. mūs priecēs daudzie deju kolektīvi deju svētkos, pulkstens 20.30 uzstāsies grupa Rakstu raksti kopā ar Tautas deju ansambli Teiksma, pulkstens 22. Grupa Music un noslēgumā bale kopā ar grupu Rīgas Viļņi. 28. maijā svētdien visus aicinām turpināt baudīt Eiropas čempionātu ūdens motosportā. Profesionālās vidusskolas stadionā notiks visu suņu šķirņu izstāde Domes kauss un pulkstens 14. ekumeniskais dievkalpojums katoļu baznīcā. Svinēsim svētkus kopā no 26. līdz 28. 16. maijā. 16. aprīlī pulkstens 14. Muzejā Kalna ziedi lieldienu svinēšana.
Šajā dienā šūposimies, krāsosim olas, dziedāsim dziesmas kopā ar folkloru skopu Karikste, leksim jautros dančos ar kolektīviem Aizkrauklēni, Radi un Pēda, kā arī piedalīsimies citās svētku atrakcijās. Šajā dienā arī metāla mākslinieka Anta Brinenberga veidotā vides objekta norāde uz muzeju Kalna ziedi atklāšana. No 20.